Labdien! Esmu Kristaps Jotmanis. Es esmu Sijā Saniteks šefpavārs. Šodien es gatavošu lielopu filejas rostbifu ar ratatuju un ceptam sēnēm. Lielopu filejai vienmēr ir tāds mirklis, ka viņa ir gara, vienā pusē viņa ir biezāka un tad viņa paliek tievāka. Lai viņa vienmērīgi izceptos, es viņu saliekšu un sasiešu kopā. Sākšu ar to, ka es apcepšu gaļu un likšu krāsnī. Cepot gaļu, man būs vajadzīgs ķiploks, timjāns un rozmarīns, ko es uz pannas sametīšu, lai viņi atdod savu smaržu. Cepšu es olīveļā un sviestā. Garšvielas, protams, sāls, pipari. Ķiploks ar visu mizu, rozmarīns, timjāns. Uzreiz garu gan sālīšu, gan piparošu. Tomēr gabals liels. Pārsālīt viņu nevajag baidīties, tāpēc, ka pārsvarā sāls paliek ārpusē un līdz gaļas vidū nemaz netiek. Tāpēc var būt nedaudz sāļa ārpusīte, bet iekšā viņš vienmēr būs tāds mazliet tā, ka prasīsies vēl sāli. Gaļa ir apcepusies no visām pusēm, pārlikšu uz paplāti un likšu iekšā krāsnī, lai gatavojās. Gatavoju ratatuju. Pašu pirmo sagriezīšu papriku, man te ir 4 krāsas, lai būtu interesantāk, lai vizuāli pievilcīgāk. Un šeit man ir sagriezts sīpols, rozmarīns, ķiploks, timjāns un paprika. Sākšu cepties ar sīpolu, ķiploku un garšaugiem, un tad pievienošu arī papriku. Šeit es sagriezu baklažānu un cukīni. Baklažānu es pirms tam nomizoju. Tas nav obligāti, bet šajā reizē man likās, lai viņam ir tīrāka krāsa, jo miza tomēr krāso. Kad paprika ir palikusi nedaudz mīkstāka, likšu klāt cukīni, apcepšu un tikai tad likšu klāt baklažānu pašu pēdējo. Tā, apceptu visi dārzeņi, likšu klāt mērci. Pārāk daudz nelieku, tīri tā, lai viņai ir arī kur uzsūkties dārzeņos un mazliet iztveikot, lai nav pārāk šķidra. Gatavot sēnes es sākšu ar to, ka cepšu sākuma austersēnes, jo viņas var atdot kaut kādu savu šķidrumu. Es negribu, lai viņas vārās, es gribu, lai viņas vairāk cepās. Tāpēc tās ir pirmās un šimēji pēc tam pielikšu klāt. Un liek klāt austersēnes. Pielikšu klāt sāli, piparus un mazu piciņu sviesta. Sviests dos patīkamāku aromātu ceptajām sēnēm. Lieku virsū foliju un ļaušu maz atpūsties. Kādas minūtes 5 un tad varēs griezt. Lielopu filejas rostbifs ar ratatuju un ceptām sēnēm gatavs. Labu apetīti!